Trīs nedēļas arī sabiedriskie mēdīji sadarbībā ar Ziedot LV uzrunāja Latvijas iedzīvotājus, lai vāktu ziedojumus Ukrainas atbalstam akcijā Domās un darbos kopā ar Ukrainu. Arī Rīta Panorāmā esam regulāri informējuši par iespēju iesaistīties, vai nu ziedojot internetā vai ar tālruņa zvanu, vai arī informējuši par savāktiem līdzekļiem. Akcija pat ir noslēgusies, un tuvākajās minūtēs mēs gan uzzināsim ziedojumos savākto kopējo summu, gan arī to, kā šī nauda tiks izmantota, iegādājot nepieciešamas lietas Ukrainas cīņā, aizstāvot savu valsti pret Krievijas agresoru iebrukumu. Studijā mums pievienojas Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta un Latvijas televīzijas satura redaktore Krista Luīze Priedīte. Labrīt! Labrīt! Droši vien, Krista, sāksim ar to, ka var jau šajā brīdī tiešām atklāt un pateikt to kopējo summu, kas tad ir savākt šīs akcijas laikā. Var, bet es laikam gribētu sākt ar lielu pateicību. Latvijas televīzijas, Latvijas radio portāla LSM un mazākuma tautību multimediju satura platformas LSM plus vārdā. Es gribu pateikt milzīgu paldies visiem, kuri atsaucās, kuri iesaistījās, kuri sadzirdēja to akūto vajadzību un piedalījās akcijā, jo visiem kopā mums ir izdevies savākt 334,733 eiro. Rūta, droši vien jūs varat vērtēt par to, kas ir daudz, kas ir maz, vai šī atsaucība ir liela, kā jums liekas, kā šoreiz akcija izdevās? Ja es pievienojos Kristai un gribu visiem pateikt paldies īpaši jums par to, ka jūs visi esat tiešām uzrādījuši to, kas notiek Ukrainā. Bet atbildot uz jautājumu, jā, tā ir ļoti liela summa, tie ir 100 tūkstošu nedēļā, ko Latvijas iedzīvotāji un uzņēmumi šeit trīs nedēļu kampaņā katru nedēļu saziedoja. Es teiktu, tā ir ievērojama summa, jo skaidrs, ka lielākajai daļai augusta beigas septembra sākums ir skolas izdevumi un visādi savi izdevumi. Tas nozīmē, ka mēs spējām tik galā kā sabiedrība ar saviem izdevumiem, kas neapšaubām vasaras beigās ir lielāki. Un atvēlēt arī naudu palīdzībai Ukrainai. Tikai izcils rezultāts. Šis nav tas konvencionālais labdarības posms, kad mēs vienmēr runājam par siržu un maku atvēršanu. Ja. Bet vai bija kaut kāds tāds pīķīts beigās, un tad ir intereses pēc, vai tas diezgan vienmērīgs tās trīs nedēļas bija? Vai kā tas bieži vien jau pirms akciju noslēguma, tad mobilizācijas moments lielāks ir kā šodien? Es teiktu tā, tad, kad sabiedriskie mediji mums parādīja gan notikumus Poltavā, gan Ļvivā, gan pat Kijevā par to ārprātīgo slaktiņu, kur, kā saka, mēs visi redzējām, kas notika bērni, vecmāmiņas, tēva, māmas gāja bojā, gan tad, kad mēs redzējām karga uztekņu stāstu, kur es, godīgi sakot, pat nespēju līdz galam noklausīties aiz tām sāpēm. Es domāju, tas ir tas, ka mēs atgādinām cilvēkiem mūsu sakārtotajā drošajā ikdienā, ka tepat netālu notiek neiedomājuma vardarbību un šausmas, un katru reizi, kad mēs par to runājam kopā mūsu telpā, mēs atceramies un tur izdarām, jo tā jau ir labdarībā. Mēs nevaram visu laiku būt uz tādiem, kā saka, sēdēt uz adatām un gaidīt, kam nu palīdzēt. Mums ir vajadzīgs par to atgādināt, un tad, ja cilvēkam atgādina, viņš atsaucās un palīdz. Tā kā paldies ikvienam. Es teiktu, ka jā, ka mēs ne tikai domās, bet šoreiz tiešām darbos esam ar Ukrainu. Svarīgs jautājums noteikti. Kas tagad ar tiem ziedotiem līdzekļiem notiek tālāk? Nu, kad tad reāli šī nauda jau sāks strādāt Ukrainas aizstāvju labā? Tātad pirmā iegāde ir notikusi tie 50 droni un 4 šās zemes stacijas no vietējā drona ražotāja Bels, kas ir iegādāti. Nākamais plāns ir ģenerators ļoti jaudīgs arī no vietējiem ražotājiem, jo frontē arī ir vajadzīgs šos te dronus tāpat uzlādēt un atkal kā saka, lai notiktu kara darbība, ir vajadzīga arī enerģija. Un nākamos soļus tad mēs ar Ukrainas vēstniecību saskaņosim, jo situācija frontē mainās pa dienām, un tas, kas būs vajadzīgs tieši tajā brīdī, to mums Ukraiņu armija paziņos, un mēs ar Ukrainas vēstniecību kopā iegādāsimies. Krista, droši vien šeit jārunā arī par to, ka, kā Rūta sacīja, šis informatīvais moments, šī komponenta, kur diemžēl neapsīkst, mēs joprojām traģisks un sāpīgs ziņas turpinām saņemt no Ukrainas frontes. Vai tas nozīmē, ka šajā akcijā noslēdzoties arī, nu, tādā zinām, pauze iestājas sabiedrisko mediju atbalstā Ukrainai vai tieši pretēji? Absolūti nē. Arī šajās trīs nedēļās ir skaidrs, ka mums, protams, bija savi plāni, par ko mēs pirms trim nedēļām stāstījām, un diemžēl
tās lietas, ko pastrādā Krievijas karaspēks Ukrainā, mēs nevaram par to nestāstīt. Nu, nekādā gadījumā nekas neapstājas, un Ukraina joprojām ir mūsu satura prioritāšu augšgalā, gan ziņu saturā, gan dokumentālo stāstu saturā un dokumentālo filmu saturā, tāpēc nekas neapstājas, mēs turpināsim stāstīt, mēs turpināsim rādīt. Jā, mēs šobrīd šajā brīdī pārtraucam šo labdarības akciju, bet es ticu, ka mēs visticamāk pie tās atgriezīsimies arī nākotnē, jo nekas neapstājas un mums ir jābūt kopā ar Ukrainu līdz uzvarai. Un tieši tā atšķirība varbūt tā, ka vairs nebūs ekrānā katru dienu redzams kvadrāta kods, bet iespēju doties kaut vai uz Ziedot LV mājaslapu un redzēt šīs iniciatīvas, kur arī ir joprojām tas pats mērķis, palīdzība Ukrainai ir gan daudz, vai ne? Tieši tā ir tāda vesela sadaļa palīdzība Ukrainai, kur ir vairāk kā 20 iniciatīvas dažādām arī citām labdarības organizācijām, kas piegādā gan drons, gan aptieciņas, gan evakuācijas auto, viss tas, kas ir nepieciešams. Un vēl ko, man liekas, ir ļoti svarīgi, ka šajā te kopējā kampaņā mēs esam iegādā Mēs visu šīs te par ziedojumiem lietas no Latvijas militāriem ražotājiem. Tas stiprina mūsu pašu aizsardzības spējas, militārās spējas. Un mēs redzējām, ka nesen mums te iemaldījās Krievu militārais drons. Tas nozīmē, ka ja mēs uz vietas arī šeit attīstīsim savu industriju, palīdzot Ukrainai, bet tad mēs arī jutīsimies drošāk. Tā kā šis ir tāds labs sadarbības projekts. Tieši tā. Paldies iegums jums caur palīdzību un drošības stiprināšanu citiem, iegums arī pašu drošības veicināšanai. Paldies, paldies par sarunu, tātad vēlreiz atgādām 334 733 eiro, pareizi. Tieši tā.